Tev arī ir uzreiz jau gatavs uzdevums. Tev ir jāuzraksta visus divciparu skaitļus, kuru pierakstā izmantot tikai cipari 0, 1, 2, 3. Tas vajag viss. Un kā tu varētu pastāstīt, kāpēc tie ir visi iespējami? Es katram pieliku klāt 0. Pēc tam katram skaitlim liku klāt 1, tā kā Tātad ir 12, 13. vienniekam 0, divniekam 0, trīniekam 0. Jā. Tālāk viennieks beigās tas ir 21, 31. Un Tad vēl priekšā tā kā 12, 13. kāpēc 0 nepielika viennieku? Kas tev sanāk, ja tu 0 pielika viennieku beigās? Beigās? Jā. Tad jau sanāk 0, 1. Tas nav īsti divciparu skaits. Jā. Šis te mums nederēs. Tā, tu esi pielicis viennieku divniekam un trīniekam. 0 mēs zinām, kāpēc nevar pielikt. Kā ir ar viennieku? Ar viennieku? Jā. Var jau arī, man liekas, pašam. 11. Tā, un tā mēs palikām, tu liki beigās vienniekus. Jā. To mēs noskaidrojām. Tālāk, kāda ir tā sistēma? Vai kā tev vēl jāpārliecina, ka tu visus divciparu skaitļus esi uzrakstījis? Un katrs skaitlis tā kā ir 2 reizes, jāuzraksta, piemēram, 1. Tas būs, piemēram, 10, ja uzrakstīs to viennieku 2 reizes. Tie būs kā 10. Varbūt ir iespējams šos skaitļus sakārtot kaut kā tā pārskatāmāk, tā, ka tiešām ir skaidrs, ka visi iespējamie mums ir izmantoti. Kādā veidā mēs varētu viņus sakārtot? Augošā secībā. Var mēģināt augošā secībā, kas tur sanāk? Tas viss. Nā, un tagad jau varētu būt pišķiņ vieglāk pastāstīt. Mēs esam paņēmuši 10 vietā viennieku, un sarakstījuši ar visiem cipariem. Jā. 10 vietā divnieku, un atkal ar visiem. 10 vietā trīnieku, un atkal ar visiem. Un, jā, viena lieta, kas jāpiebilst, tad būtu ļoti labi, ja viņus kaut kā atdalīt, lai būtu skaidrs, ka mēs tur nerunājam par vienu ļoti garu skaitli. Jā. Matemātikā bieži vien ļoti palīdz, ka mēs esam sakārtojuši to, kas nu mums tur ir. Un viens piemērs, kā to varētu izdarīt, ir tabulā. Tā, ja mēs no šejienes mēs ņemsim 10, no šejienes 1. Tad mēs šeit paņemam 1 ir 10 un 1 ir 0. Šeit 2 ir 10 un 1 ir 0. 3 10 un 1 ir 0. Tad, kas sanāk šeit 10? Te jau gan ir diezgan uzskatāmi, kā mēs viņus visus iegūstam. Un šis var noderēt nākamajā uzdevumā, ko es iedošu. Jautājums, cik ir tādu divciparu skaitļu, kur pierakstā izmantot tikai cipari no 0 līdz 6. Kā tu varētu domāt par šo uzdevumu? Mēram tādā pašā veidā. Uzrakstīt kā. Tur ir visus rakstīt? Visus? Nē. Tad pastāsti, vai parādi, kā tu atrasināt šo te.
Kā tur jau arī var domājot, piemēram, ja jau katrā tajā stabiņā tur bija, augšā bija tā kā tie vieni, un sānā bija 10. Tu vari uztaisīt atkal to tabulu, varbūt palīdz. Pagaid, pastāsti. Tad te tu 10 ņēmi no šitie ir tie 10, ja? Viens ir šeit. Tas viss kārtībā. Vai tādā gadījumā tev to 0 nevajadzēs? Vai tu šajā vietā nevari izveidot skaitli? 2 ciparu skaitli. Kāds tur sanāk? 10. Kā no šī tu varētu, nerakstot visus skaitļus, izdomāt, cik ir tādi 2 ciparu skaitļi? Piemēram, ja šeit katram šim ciparam ir klātas 10, 11, 12, 13, 14, tad būs 15, 16. Un tā katrā rindā. Jā. Tikpat daudz būs. Jā. Un tad saskaitot, cik viņi vispār ir. Galvā izreikināt. Un cik tur sanāks? 36. Kā tiek būt 36? Sarēzinot 6 vai 6. Un kāpēc 6 vai 6? Tāpēc, kad šeit būs tie 6, tajā rindā arī būs visi 6, šajā rindā arī būs 6. Tas nozīmē tā kā... Vai šeit būs 6 rindas? Vai... Kā 6 skaitļu uz leju, piemēram, mēs reiķinām tā, šīs rūtiņas izskaitīt. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Jā. Cik tur sanāk? Šeit arī ir 6. Es nezinu. Jā, šeit ir 4, 5 un 6, vai ne? Te ir 1, 2, 3, 4, 5, 6 kolonnas. Vai rindiņas ir tikpat cik kolonnas? Tas ir 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bet vai mēs kaut ko neesam aizmirsuši? Jā. Cik rindiņas ir? 7. Jā. Tad kopā cik skaidri tur sanāk? 42. Jā. 42, jo tu to iegūsi sareizinot. Jā. 6, 7. Ja? Ja mēs atrodam labu veidu, kā attēlot to uzdevumu, tad jau ir diezgan vienkārši. Ne? Jā.